Labdien, labvakar un esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs. Lai arī ir vasara, bet lēnā garā arī Latvijas hokejā ledus sāka sakustēties, temperatūra sāka pieņemties ledushalēs, jo klubi gatavojas sezonai gan virslīgas komandas, gan arī Zemgales LLU jaunais projekts ar startēšanu Somijā. Tāpēc godu lietu šoreiz mums bija aicināt komandas jauno ģenerāla menedžeri ar pieredzi šajā amatā Edgaru Bunci. Sveiks, Edgar! Labdien! Ģenerālmenedžeris Dinamo, ģenerālmenedžeris Zemgalē. Kādas ir galvenās atšķirības, ko tu jau esi izjutis darba pirmajās dienās? Nu, jāsaka, diezgan būtiskas atšķirības, jo katra šī komanda ir bijusi un būs ar dažādu funkciju un dažādiem mērķiem. Un skaidrs, protams, arī šī te līmeņa atšķirība un budžeta atšķirība ir pietiekami krasi, teiksim, dažāda, un ja mēs runājam konkrēti par Zemgales LLU projektu un šo te kopējo koncepciju un ideju, tad jāsaka, ka Zemgales LLU noteikti neaizpildīs Dinamo nišu, jo tas tomēr ir nedaudz citādāk, un šī projekta galvenais mērķis ir nākotnē radīt šo te iespēju Latvijas, pamatā Latvijas spēlētājiem pārvarēt šo posmu no jauniešu junioru hokeju uz pieaugušo hokeju, jo tā ilgstošā laika periodā mums ir bijusi pietiekami liela problēma, es pat teiktu, un tā nav tikai hokeja problēma, droši vien tā ir vispār komandas sporta spēļa un vispār sporta jautājums, kā palīdzēt šiem te jaunajiem sportistiem pārvarēt šo te posmu un kļūt par pieaugušu sportistu un konkurēt pieaugušo konkurencē, jo ir skaidrs, ka 19-20 gadu vecumā reti kurš no sportistiem ir gatavs izkonkurēt 28-30-33 gadus vecus sportistus, teiksim, tādā pasaules mēro konkurencē. Un sporta spēlēs un hokejā konkrēti spēlētājiem jābūt gatavam, ja viņš ir gatavs un grib pelnīt kādu naudu, viņam jābūt gatavam arī dot kādu konkrētu labumu. Un tā iemesla pēc šis posms kaut kādā ziņā mums ir iztrūcis, un lielais mērķis ir radīt šo te iespēju čaļiem, pārvarēt šo te grūto periodu no šiem 18 līdz 22-23 gadiem. Tādēļ mazliet nedaudz cita specifika, bet darbs tajā pašā laikā pietiekami interesants. Martā, kad arī tieši sākās Krievijas uzsākties karš Ukrainā, mēs runājām galvenokārt arī, tu biji diskusijā par Dinamo nākotni, Latvijas hokeja nākotni, tu teici, ka nu, viens posms ir beidzies. Tagad sākot strādāt ar Zemgali un redzot, ka sezona jau tuvojas, kopumā ne tikai Zemgalē, kādu tu redzi Latvijas hokeju šobrīd? Vai tās lietas, ko mēs runājām marta beigās, vai kaut kas ir tur pamainījies? Manuprāt, nē. Manuprāt, tikai nostabilizējusies ir tā pārliecība, ka viens liels periods ir beidzies un ir jāsāks jaunam periodam. Un jāsaka, ka pie šī projekta mēs esam strādājuši nu jau 4 mēnešus pietiekami aktīvi. Mazliet, protams, ir dažas lietas, kas no šodienas skatu punktu gribētos nedaudz ātrāk un nedaudz varbūt citādāk. Bet ir pietiekami daudz labu lietu panāktas kontekstā ar Somijas hokeja federāciju un Mestis līgu, jo, ja mēs sākotnē runājām, piemēram, par to, ka Zemgale pirmajā sezonā varētu būt daļēja čempionāta dalībniece, piemēram, izspēlējot tikai divas kārtas, divas apļus. Tu starp laikam arī tikai izbraukumā? Tikai izbraukumā sākotnē, jā, bet pakāpeniski mums izdevās pārliecināt un iekļauties šajā čempionātā pilnvērtīgi. Un Somu komandas brauks uz Jelgavu, spēlēs šeit uz vietas, līdz ar to mēs varēsim šo hokeju arī parādīt mūsu līdzjutējiem. Vienīgā lieta un nosacījums ir, kas palika šajā sezonā spēkā, ka dēļ laika trūkuma un lai čempionāts viss tiktu izspēlēts līdz pasaules čempionātam attiecīgi. Ja gadījumā Zemgale spēlēs play-offā, tad visas play-off spēles notiks izbraukumā. Tas ir tīri tikai un vienīgi kalendāra dēļ, jo komandām izbraukt, teiksim, šo te intensīvo play-off grafiku, braucot uz Jelgavu, vismaz šajā sezonā vēl nav paredzēts, un komandu budžeti to vēl īsti līdz galam neatļauj. Tas, kas ir tas lielais mīnus, protams, kad oficiālais paziņojums varēja būt nedaudz ātrāk, un tas ļautu mums varbūt nedaudz plašāk skatīties uz spēlētāju piesaisti. Ar ko tas bija saistīts? Jo paši Somi, vismaz līgas vadības līmenī, un kādas pretenzijas tādā oficiālā līmenī
neatrada un teica, ka viņi pat būtu interesēti. Pēc tam jau sāka parādīties informācija, ka ne visi klubi būtu interesēti, ka Zemgale piedalās Mestis līgā. Tur tā lieta, ka Mestis līga ir Somijas hokeja federācijas paspārnē. Atšķirībā no augstākās divīzijas, kas ir savu veidu akciju sabiedrību, kurai atsevišķa biedrība. Atsevišķa biedrība, kurai tad tieši ietekme no federācijas nav. Un skaidrs, ka pat pie tā, ka Somijas federācija ir nu, tā kā virsorganizācija Mestis līgai, klubiem ir pietiekami liela teikšana, un tev taisnība daļa no klubiem skatījās pietiekami skeptiski uz šo durvju atvēršanu Latvijai, un radās daudz jautājumu, tīri tehnisks dabas jautājumu attiecībā gan par ceļošanu, gan par kalendāru izveidi, gan par atbildībām, gan par tiesāšanas niansēm, gan par teiksim, tādām tehniskām lietām, kurš kurā brīdī, par ko ir atbildīgs un kādā veidā tas izskatās. Un līdz ar to, arī finansiāli, ja? Arī tieši tā. Kas bija varbūt par finansējumu jautājumu, kurus Soma klubi vai pat federācija nu, mēģināja kaulēties vai pat uzkraut klubam? Es gribētu teikt, ka varbūt, ka šī te finansiālā uzkraušanas moments tas nebija tik aktuāls, jo tādas būtiskas prasības nebija. Viņiem vairāk bija, teiksim, kad teikšu, ka trīs nedēļas pagāja, kamēr mēs pārliecinājām savus kolēģus Mestis līgā par to, ka Zemgale spēs finansiāli pati nodrošināt sezonu, respektīvi izbraukt visas spēles, noorganizēt visas spēles, samaksāt ālus. Viņam nebija ticība, ka Zemgale tiešām varēja tā izbīt pilnvērtīgu sezonu. Tieši tā, jo mazliet skeptiski viņi skatījās uz šo te projektu konceptuāli, zinot to, ka Dinamo Rīga tomēr pamatā finansējums nāca no citiem avotiem un Zemgales gadījumā spēlējot. Pat pie visu tā, ka tika uzvarēta pagājušajā gadu Latvijas čempionāts, bija skepse un nācās viņus pārliecināt līdz pat tam, kad sniedzām oficiālus dokumentus no reģistriem, oficiālus dokumentus par dalībniekiem, oficiālus dokumentus par finansējumu avotiem. Un tas savukārt, protams, paņem kaut kādu laiku gan sagatavoties, gan pārliecināt, gan atstāstīt, gan prezentēt. Un bija vairāk sanākums ar izklubu dalību, protams, ar Mestis līgas vadību. Mēs burtiski sazināmies katru dienu vēl ar vienu, runājot par niansēm. Un tas paņēma laiku, un kamēr nav oficiāla līguma ar parakstiem, tik ilgi arī oficiāla informācija nevar iet ārā. Un tas, saka, savā ziņā patraucē, varbūt kontekstā dažiem spēlētājiem, kas varbūt būtu palikuši šeit, bet nu, redzot, ka ir šī nosacītā neskaidrība un potenciāls risks, ka varbūt arī šāda lieta nebūs, puiši izvēlējās citus karjeras runīt par U20 hokejistiem, kas bija tagad arī pasaules čempionātā. Tā ir skaitā, bet ne tikai, jo šeit ir tā lieta, ko būtiski ir saprast visiem, ja, kad Mestis līga nav U20 čempionāts. Tā ir pēc spēku otrā. Somijas līga, kas tā. Ir virs U20 tieši līmeņa. Tieši tā, un tā iemesla pēc mēs nevaram, teiksim, startēt tikai ar U20 komandu. Nu, skaidrs, ka mums tur īsti nebūs pa zobam, droši vien sacensties ar Mestis līmeni. Un tā iemesla pēc, teiksim, mēs arī negribējām pazaudēt savā ziņā un radām šo te iespēju 2001. Gada čaļiem būt komandā un varbūt arī dažam vēl vecākam. Lai būtu iespēja tiem, kas sevi varbūt kaut kur kaut kādā brīdī nav spējuši apliecināt, lai rastu šī te vēl viena iespēja sev pierādīt un iespējams atspērties un savā karjerā atrast nākamo attīstības posmu. Neoficiāli spekulēts, ka kluba budžets varētu pieaugt salīdzinot ar virslīgas līmeni 3-4 reizes, un tie varētu būt aptuveni 1,5 miljonus eiro. Es negribētu šādas cipars teikt. Es noteikti teikšu, ka 1,5 miljonus Latvijā hokeja komandai ir ļoti liels budžets. Tas ir mazāks, bet noteikti, teiksim, mēs būsim aptuveni vienā līmenī ar tādu viduvēju Mestis līgas budžetu. Nu, tas svārstīsies ap no 800 tūkstošiem līdz 1 miljonam. Nu, un kādas tas power priekšrocības, jo viņas var nosaukt par priekšrocībām, kas Latvijas līmenī šāds budžets virslīgā nevarētu iedomāties, kādam varētu būt, bet algu ziņā, kas bez vēl šīs iespējas sevi pierādīt Mestis līgā un paralēli, protams, uzkrāt treniņu un spēļu praksi Latvijas čempionātā, kas ir tīri finansiāli, ko jūs kā spēlētājiem varētu piedāvāt?
Es domāju, ka tā būtiskākā lieta ir. Laikam, nu nebūs miljonu līguma noteikti. Protams, nu viennozīmīgi nē, un ir skaidrs, ka daļa no spēlētājiem vēl viena ir tādā attīstības stadijā, kur viņi cer, teiksim, parādīt sevi un iegūt iespēju saņemt stipendiju Amerikas kādā universitātē, un līdz ar to tur arī pietiekami strikti noteikumi attiecībā uz atalgojumu saņemšanu, un tādēļ daudz spēlētāji būs uz tā saukto stipendijas līguma pamata. Daudz spēlētāji vienkārši, lai sev apliecinātu, ir gatavi darboties un saņemt savu veidu kompensāciju tikai. Bet tas, kas ir, teiksim, tas svarīgākais, tātad pirmā lielākā izdevuma pozīcija, protams, ir ceļošanas izmaksas. Cik tas apmēram varētu sastādīt procentuāli? Es domāju, nu, gandrīz pusi. Pusi, gandrīz no, teiks, pusi no tā visa, jā, aizies tieši, teiksim, šo te organizatoriskajā jautājumu. Bet tā būtiskākā lieta varbūt ir tas, ko Zemgale jau daudzus gadus ir darījusi, un šogad nedaudz vēl papildinot un pilnveidojot šo sistēmu, tiks radīt apstākļi, lai čaļi varētu domāt tikai par hokeju. Protams, paralēli šis uzstādījums klubā paliek tās pats, kā tas ir bijis līdz šim, un tas, kas man vienmēr ir paticis un imponējis, kad mēs nu, vadības līmenī runājam par to, kad šiem jaunajiem cilvēkiem hokejs nevar būt vienīgā prioritāte dzīvē un pasaulē. Un tā iemesla pēc pietiekam strikti uzstādījumi ir attiecībā uz mācībām. Un visiem, kas būs šajā komandā, ir jāturpina mācību procesus. Tātad attiecīgi tie, kas nav pabeiguši vidusskolu, viņi turpinās mācīties. Tas ir obligāts līguma punkts. Tā ir obligāta prasība. Tā ir obligāta prasība. Un tie savukārt, kas ir beiguši, tiem būs jāatrod veids, kā viņi sevi pilnveido vai no attiecīgi iestājoties augstskolā, vai no attiecīgi apgūstot kaut kādas papildus kursus. Latvijā līdz šim, manuprāt, šāds gadījums nav bijis. Zemgale līdz šim ir centrusies tā darboties. Bet... Tā bija vairāk kā opcija, ka paralēli varbūt, jā, mēs jums nevaram maksāt konkrēti spējīgi atalgojumi, salīdzinot, piemēram, ar Rīgas Dinamo. Bet mēs jums palīdzam. Jā, bet varbūt nav korekts piemērs, bet mēs jums varam nodrošināt studijas tieši tā. LLU, kur jums tieši var jāmaksā. Ne tikai LLU, ir līdz šim arī gadījumi, kad spēlētāji mācās sporta akadēmijā vai kādā citā universitātē, kur klubs nāk pretī un vai nu pilnībā vai daļai līdzfinansē šīs te mācības. Un tādēļ, tieksim, tā ir tāda pietiekami būtiska sastāvdaļa tajā kopējā bildē, lai šis jaunais cilvēks attīstītos ne tikai fiziskā jomā un hokeja jomā, bet arī kā saka, pakāpniski apgūtu tās ikdienas dzīves prasības, kādas mums ir cilvēkiem, kas nav profesionālajā sportā. Vēl nedaudz atgriežoties pie budžeta, teis pieminētā summa, no kurienes varbūt šie avoti finansējumi nāk? Jo vienbrīd arī pavīdēja, ka gadījumā, ja neizdosies savākt šo apjomu, kas ir nepieciešams, lai startētu mestis, tad varbūt pat federācija varētu iestartēt. Un tas radīja arī, zinām, viļņošanos, cik pareizi tas būtu federācija atbalstīt privātu klubu. Federācija noteikti neatbalstīs privātu klubu, federācijas atbalsts, ja tas būs, tad tas būs konkrēti vērsts uz U20 izlases kandidātiem, kas attiecīgi gatavosies decembra pasaules čempionātam Kanādā. Finansiāli tieši atbalsts nav, un tas, ko es minēju, tas varētu būt kaut kāds inventārs attiecīgi izlases kandidātiem, kas jebkurā gadījumā izlasē ir jānodrošina. Bet tie pārējie avoti? Jā, ja mēs runājam par finansējumu avotiem, tad tie pamatā ir hokeja kluba sponsori, kas ir attiecīgi pārskatījuši iepriekšējo periodu līgumu summas un iespēju robežās palielinājuši. Sanāk, tie, kas ir bijuši jau esošie sponsori, no viņiem pēc būtības nav neviens nācis klāt, ir visi tie paši palikuši tikai tās... Ir nedaudz nācis klāt un arī summas mainījušos. Salīdzinot ar Rīgas Dinamo, tu aptuveni nojauto budžeta sadalījumu, kā tu redzi, kā tagad Zemgalē tas budžets veidojas, cik daudz varbūt, tā kā tu minēji, nu puse aizies ceļojumu izdevumos, vai vēl kaut kur var vilkt paralēles, varbūt nebija tik traki ar Dinamo, jo, protams, tas budžets bija krietni lielāks. Nu, no vienas puses tās ir nesalīdzināmas lietas, bet no otras puses tā proporcija aptuveni paliek tāda pati. Mēs runājam, teiksim, par sadalījumiem, kas attiecās uz atalgojumu, ceļojumiem, spēļu organizēšanu. Skaidrs, ka Jelgavas ledus hālē skatītāju vietu skaits nav salīdzinājums ar Arēnu Rīgu, bet arī pat laikā šis 1500 cilvēku kapacitāte ļaus arī kaut ko piedāvāt skatītājiem un plānot kaut kādas nelielas, bet tomēr ieņēmumus no biļešu pārdošanas.
drīzumā jau sāksies arī Latvijas čempionāts un arī Mestis līga jau septembrī, bet par sastāvu mēs vispār neko nezinām, cik noslēpuma plīvurā ir apīts komandas potenciālais kodols. Nu, jāsaka, ka droši vien tie, kas ir ļoti, teiksim, hokejā un tie jau nojauš aptuveni šo te uzvārdu skaitu un cilvēku skaitu. Tas, ko es varu pateikt, šajā brīdī ir mums trenējās nedaudz vairāk kā 40 spēlētāji. Artis Ābols ir atgriezies pagājušajā nedēļā no U20 pasaules čempionāta un vakardien aizvadījis ar komandu pirmo treniņu. Līdz ar to runājot par uzvārdiem un sastāviem, es domāju, ka vēl kādu nedēļu mums ir nepieciešama, lai galvenais treneris iepazīstās ar visiem tiem, ko mēs tur esam tagad aizveduši uz Jelgavu un pakāpniski teiksim, šo te sastāvu un kodolu izveidotu. Skaidrs, ka Mestis kontekstā mēs sākam čempionātu 30. septembrī mājas spēlēm, divām attiecīgi 30. septembrī un 1. oktobrī, un ļoti veiksmīgi ir savā ziņā sanācis tas, ka OHL sākās jau pirmā spēle 3. septembrī, un komandai un Artim Ābolam būs iespēja šo septembra mēnesi pavadīt, teiksim, tādā pareizes ķīmijas meklējumos, lai mēs uz 30. septembru būtu optimālāk. Tajā pat laikā jāsaka, ka gan galvenais treneris, gan kluba vadība pietiekam labi saprot, ka esošais sastāvs būs iespējams jāpapildina. Un šeit mēs mazliet ieturam pauzi, tā iemesla pēc, ka kaut vai piemēram mūsu visi Latvijas vadošie hokejisti gandrīz 100%, es teikšu, 100% nav, bet ir atraduši darbus Eiropas līgās. Un mazliet pagaidīsim, un tad pat laikā nevar izslēgt, kad parādīsies arī kāds leģionārs. Ja mēs paskatāmies uz Latvijas U20 sastāvu pasaules čempionāta Edmontonā, no šī sastāva, cik daudzi šobrīd ir treniņos Jelgavā? Šobrīd Jelgavā ir 5 cilvēki no šī sastāva. Tajā pat laikā mums ir jārēķinās ar vienu tādu faktu, ka šis U20 čempionāts augustā bija pārceltais pagājušā gada čempionāts. Līdz ar to 2002. gadi, kas bija vecākie gadi šajā augusta turnīrā, nevarēs startēt attiecīgi. Bet lielākā daļa varēs decembrī startēt. Bet lielākā daļa varēs. 60 vai 70% no šīs sastāvā. Tieši tā. Un tā iemesla pēc, teiksim, pamatā mēs centīsimies nofokusēties uz šiem 2003. 2004. Tos, kurus mēs varam piestaisīt, kas attiecīgi nebrauks projām. Un, protams, labākie no 2002. Kas atkal būs pieejami šeit Latvijā uz vietas. Ja man būtu iespēja ieskatīties tajā sarakstā, kas ir Jelgavā, vai būtu kāds uzvārds, kas mani pārsteigti? Vai kopumā hokeja līdzjūtējs un skatītājs? Es domāju, ka nepārsteigtu. Es domāju, ka nepārsteigtu. Tas, ko es teiksim, iekšēji jūtu, ka pēc šī gada mums parādīsies kādi 4-5 jauni uzvārdi, interesanti uzvārdi, kas tuvāko, teiksim, 2-3 gadu laikā varētu sastādīt konkurenci jau pieaugušo līmenī un pacīnīties par vietu Latvijas izlases sastāvā. Laurs Dārziņš, viens no izlases pieredzējušākajiem hokejistiem, paziņo, ka valstsvienībā viņš vairs nespēlēs, bet viņš, manuprāt, būtu diezgan interesants un noderīgs arī Jelgavas komandai. Protams, jautājums, cik viņam pašam būtu interesanti dalība šādā projektā. Tieši par to mums vakardien bija saruna, un jāsaka, ka Laurs tiešām ar savu pieredzi šai komandai varētu daudz dot, bet tajā pat laikā ir jāatzīst, ka droši vien kāda puse no sastāva varētu būt arī viņam bērni. Un līdz ar to šis jautājums, ko tu minēji attiecībā par viņa interesi, arī jāņem vērā. Un jāatzīst jau arī, nu, teiksim, šis te ikdienas darbs un dalība. Ja mēs skatāmies Dinamo kontekstā, tad tas bija KHLs un lidošana un ar savu jau zinām komfortu, jā, un šajā brīdī mums ir autobuss, prāmis, un protams, ka mēs arī atalgojumu ziņā nevaram piedāvāt kaut kādas līdzvērtīgas nosacījumus. Bet kāda būtu algu griezti, ja mēs doņemam Laura Dārziņu, kas vairāk bija kā varbūt potenciālais variants, bet nu, reāli visticamāk tās nebūtu, bet algu griezti, kas būtu tas algu līmenis, nu, maksimālais?
ar ko Jelgavā varētu rēķināties? Es līdz 10 000? Nu, noteikti, 10 000 uzreiz var apliecināt, nebūs nevienam spēlētājam. Tas nav līmenis, ko mēs pie šī te kopējā apjoma un šīs garās sezonas varam atļauties, jo šeit jāņem vērā vairāk faktori. Tātad Zemgales startēs Mestis līgā, tās ir 52 spēles līdz regulārajā čempionātā. Zemgales startēs OHL, tātad tās ir 32 spēles, plus papildus ir kontinentālais kauss. Novembrī, kur tātad, mēs jau esam trešajā kārtā. Tieši tā, un tā iemesla pēc, ņemot vairāk, ka mēs arī ceļojam, centīsimies radīt iespēju spēlēt un attīstīties ne tikai tiem, kas ir pamatkomandas kandidāti, bet attiecīgi radīt konkurenci, lai tie, kas netiek sastāvā Mestis komandā, varētu cīnīties un spēlēt OHL un tāpat laikā no junioru attīstības līgas paceļot atsevišķus spēlētājus un dodot viņiem iespēju uzspēlēt pieaugušo hokeju. Sanāk, tāds ir farm klubs kluba iekšienē? Tieši tā. Tā arī tas princips tiks veidots. Līdz ar to sanāk, ka Mestis komanda, OHL komanda un Jahls pa trīs, teiksim, šādiem te divizioniem veidos šo te spēlējošo komandu attiecīgajā čempionātā pēc attiecīgā brīža situācijas. Rīgas Dinamo ģenerāla menedžera amatā tev bija vairāk starptautiskā šī platforma, kurā tu lūkojies pēc sastāva papildinājuma, protams, arī Latvijas valstsvinības spēlētāji. Kas ir pamainījies tavā darbā, ka tev jāuzrunā krietni vien jaunāki hokejisti, kam karjera vēl ir tikai pašā sākumā, un šī viņiem varētu kalpot tiešām, kā tu minēji, kā lieliski iespēja. Vai pamainījies arī veids, kā tu komunicē ar šiem spēlētājiem un mēģini viņus piesaistīt Jelgavai? Nu, jāsaka, ka tā atšķirība ir pietiekami būtiski. Ja mēs runājam, teiksim, Dinamo kontekstā, tad, protams, pamat saruna bija ar aģentiem, jo visi šāda līmeņa sportisti jau ir kādās attiecībās ar aģentiem, un šīs pārunas vairāk vai mazāk notiek ar aģentiem, notika ar aģentiem, un varbūt izņēmums bija Latvijas hokejisti, kuriem, protams, tu viņus pazīsti un tu vari uzrunāt, bet tāpat arī lielai daļai no viņiem kaut kādā pārunu procesā iesaistījās aģents. Šeit uzreiz teikšu, tas ir pietiekami liels izaicinājums, jo daudzus no šiem jaunajiem hokejistiem es nepazīstu, un varbūt, teiksim, tāds pēdējais man zināmais gads, pietiekami labi zināmais gads ir 2001-2002, kad šī gada gājuma puiši spēlēja U18 pasaules čempionātā Zviedrijā elitē, un tajā gadā es biju komandas vadītājs šajā čempionātā, līdz ar to tos uzvārdus un čaļus es pietiekami labi atceros. Tajā pat laikā strādājot federācijā vienu gadu, 2004. Gadus, viņi vēl tad bija U16 vecumā, mēs piedalījāmies turnīrā Norvēģijā. Dažus no 2004. Gadiem es arī pietiekami labi atceros un esmu sakojis, kā viņi karjeras ir attīstījušās, bet, protams, es nevaru pretendēt uz to, ka es zinu visus uzvārdus un visus spēlētājus. Un līdz ar to tā ir tāda sava veida forša lieta. Jo izdodas iepazīt vēl vairāk Latvijas hokeju. Vairāk. Šķietam, es domāju, te jau bija pieredze un apziņa, ka tu jau daudz zini, bet tagad laikam ir prieks no tā viedokļa, kad ir hokejisti, kas ir ar lielu potenciālu, un varbūt tie ir kāds jauneklājums pašam varbūt? Noteikti ir, bet es kā parasti dušiem uzvārdus nesaukšu, jo man tiešām ir prieks skatīties uz atsevišķiem jauniem čaļiem un gandarījums par to, ka viņi nonāk ar tābulu rīcībā, jo tas hokejs arī pagājušajā gadā, ko rādīja Zemgale, manuprāt, var viņiem dot papildus grūdienu attīstībā. Un, protams, kad savā veidā man vakardien arī bija viena ļoti gara saruna, gan stundu garumā ar vienu aģentu, par vienu mūsu hokejistu. Un man jāsaka, ka šie te uzstādījumi komandai šobrīd ir savu veidu, kā jau pasaka, mēs drīzāk uzstājamies kā aģentūra. Nevis mēs pērkam spēlētāju, lai ar viņu pelnītu, teiksim, tādā sporta klasiskā izpratnē, tu nopērc
nezinu, Jaram ir jāgru labākajos gados, skaidrs, ka tu viņu pērci ar mērķi, lai viņš gūtu vārtus, labi spēlētu un uz viņu nāktu skatītāji. Tad drīzāk mēs šeit darbojamies kā aģentūra, kura maksā spēlētājiem par to, lai viņu attīstītu. Un ar šo aģentu mums šī saruna kā reiz sanāca tādā plānā, ka mēs sākām no viedokļa, ka viņš mēģina pārdot spēlētāju un mēs mēģinām nopirkt. Ja, nu, piemēram, ja. Bet saruna noslēdzās ar to, ka īstenībā jau mēs esam vienā pusē. Mēs abi domājam par to, kādā veidā šim spēlētājiem būtu labāk attīstīties. Un, piemēram, kurš ir pareizais ceļš, protams, ka mēs nekad nezinām, jo hokejā nav tāda viena recepta, kas tev pateikt, kad iesi šo ceļu, tu būsi, nezinu, NHL vai spēlēsi kādā no vadošajām Eiropas līgām. Ja tā būtu, duši visu to ceļu būtu Bet, nu, ir vairāk vai mazāk ceļi, kas kaut kādu pārredzamu ieskatu jau dod, kur varētu protams, aizvirzīties. Protams, un tā iemesla pēc arī es aizstāvu šo projektu ideju un domu, kad īpaši šajā laika periodā no 18 līdz 23 mestis projekts Latvijai varētu dot pietiekami daudz. Un šeit viens būtisks divi būtiski aspekti. Pirmais ir šis te spēļu kvalitātes līmenis, ko var piedāvāt mestis līga. Un otrs, nemazāk svarīgs, varbūt pat vēl svarīgāks, ir tas, ka mūsu čaļi paliek mājās. Jebkurā gadījumā tas, kad spēlētājs paliek mājās, ir plus no tā viedokļa, kad jebkurš Latvijas treneris latviešu spēlētājiem pievērksīs vairāk uzmanības un spēs viņam dot vairāk nekā, ja mūsu spēlētājs aizbrauc kaut kur projām un ir tās augtais imports, no kura pamatā tomēr prasa rezultātu, nevis domā par viņu attīstību. Ja, bet ja palūkojamies vēlreiz uz U20, kas tomēr ir pamatā, tad līderus objektīvu apsvērumu dēļ nu, neizdosies noturēt. Nu, viennozīmīgi neizdosies, un tas varbūt pat ir labi, jo absolūti nav nekādas mūsu mērķis pārliecināt par to, ka OSHL Amerikā, pieņemsim, ir sliktāk nekā būtu šeit. Viennozīmīgi šajā lielajā konkurencijā un tiem, kuriem ir labas līgas un tiem, kuriem ir labas iespējas aizķerties, teiksim, aiz Ziemeļamerikas hokeju, sākot ar OSHL vai Kanādas hokeja līgu un pretendēt uz kaut kādu izaugsmi, kaut vai, teiksim, universitāšu kontekstā. Es esmu tikai par to, lai puiši tur paliek un darbojās. Šeit drīzāk šis ir projekts tiem, kam varbūt tādas iespējas vēl nav bijušas, kuriem varbūt kaut kādā momentā nav paveicies, vai varbūt viņi vēl nav tajā līmenī, lai pretendētu uz šādām iespējām. Tādēļ teiksim, šis mestis projekts ir orientēts kā bāze šeit uz vietas Latvijā un parādīt varbūt arī šobrīd tiem, kas ir jaunāki, respektīvi 17, 16, 15 gadīgie, kad šī ir alternatīva braukšanai projām. Cik Jelgava sadarbojas ar VN federāciju vai klubiem, lai nesanāk atkal līdzīgi kā Dinamo, ka tas dzīvo savu dzīvi? Ņemot vairāk, arī minēja, arī, protams, arī kluba vadības uzstādījums, ka tas ir Latvijas hokeja attīstība, ko šobrīd ir Jelgava uzņemās, lai varbūt nenoceltu kādam spēlētāju vai tieši vēl labāk pārdomātāku šī spēlētāja pārēju uz Jelgavu, dodot viņam iespēju. Tā iemesla pēc Zemgale Lūja ir teiksim, šajā te U20 bāzes kluba statusā, un tas nav saistīts ar to, ka bāzes klubs, kurā bāzējas, cilvēki, kas spēlēs U20, bet tas ir pamatā dēļ tā, lai mēs vieglāk varētu piesaistīt spēlētājus kaut kādam konkrētam sezonas posmam, lai attiecīgi treneri varētu izvērtēt šī te kandidāta iespējas un spējas U20 izlases kontekstā. Pieņemsim, ja spēlētājs spēlē kādā no OHL klubiem, Mogo vai Pārdaugavā vai Daugavpilī, tad viņš var turpināt trenēties un spēlēt OHL līmeni, un ja viņš parāda kaut kādas noteiktas kompetences, un viņš kļūst interesants vai ir interesants un nepieciešams iespēlēt līdz U20 čempionātam kaut kādā noteiktā periodā, tad šī tie pārēji ir organizējami daudz vienkāršāk nekā, teiksim, ja viņš atrastos pilnībā dažādās organizācijās un nebūtu šī te bāzes kluba status. Tas, ka Latvijas čempionāts jau sāksies pēc nepilnām divām nedēļām, bet nav zināms Jelgavas sastāvs tam, cik varbūt haotiski tevprāt tas ir vai nepareizi, ka vismaz uz Latviju mēs zinām, kas mums būs. Vai pamatā jūs tāpat fokusēties uz mestis un tad
attiecīgi pastāvis? Kā jau minēju, mums trenējas nedaudz vajag, ka 40 spēlētāji. Sastāvs mums ir. Tas, ka viņš nav publiskots, ka vēlreiz atgādinu to, ka Artis tikai vakardien sāka komandu strādāt. Pati komanda trenējās jau no jūlija vidus. Un sastāvi tiks salikti burtiski nedēļas laikā sadalīti un vēlreiz atgriežoties pie mēsta sezonas sākuma, septembris būs periods, kurā komanda tiks aprobēta un iespēlēta tajā optimālajā līmenī, lai uzsāktu mēsta sezonu jau septembra beigās. Vai klubā jau ir skaidrība, kas translēs jūs spēles Mestis līgā? Nākamajā nedēļā Rīgā ierodas Mestis līgas vadība, un es zinu, ka notiek pārunas ar televīzijas kompānijām attiecībā gan par spēļu tehnisko producēšanu, gan iespējams arī par kaut kādu raidīšanu. Bet tas ir jautājums, kas ir tiešā veidā Mestis līgas vadības kompetencē, jo viņiem ir ilgtermiņa līgums par translācijām. Translācijas tiesību turētājs ir ja nemaldos, Telija Somijā, un līdz ar to tur ir šie tehniskie jautājumi, kas ir jārisina visiem kopā. Klubam nebūs tādas tiešas ietekmes vai pat iespējas nopelnīt uz šo translāciju pārdošanu? Noteikti ne nākamajā sezonā. Bet pēc nākamās sezonas mēs kļūstam par pilnvērtīgiem Mestis līgas dalībniekiem, un arī nākamajā gadā beidzās šīs televīzijas translācijas tiesības, un no jaunā līguma Zemgale varēs pretendēt uz ienākumiem arī translāciju pārdošanas kontekstā. Ko mēs varam sagaidīt citādāk, varbūt vizuāli no Jelgavas, vai paliek tie paši Krekler logo, krāsu, sadalījums? Zemgale ir Zemgale, un iestājoties un sākot spēlēt Mestisā, Zemgale ar paceltu galvu iet iekšā to, kas ir, un tā skaitā logotipu, un es uzskatu, ka tas ir pietiekami ambiciozs un pietiekami labs tēls. Un, ar ragiem. Un iesim uz priekšu un pilnveidosimies. Arēnā pašā ir sagaidāms kādas uzlabojumi vai pagaidām tas varbūt nākotnes kontekstā? Mēs esam klubs ir izdarījis un pilnveidojis viesu ģērbtuves, pilnveidojis, teiksim, labiekārtojis telpas apkārt, bet skaidrs, ka vienā vasarā hālu pārbūvēt nav iespējams, un esam tik daudz izdarījuši, lai visi, kas atrodas arēnā, atrastu halē, šajā brīdī atrastos un justos pietiekami komfortabli. Pārējot, protams, mēs nevaram pilnībā to nodalīt, jo Jelgava ir Latvijas klubs, kurš arī startēs Latvijā, bet pamats tāpat ir Mestis līga. Martā, kad arī runājumi, teica, ka šobrīd ir jādomā, kā uzlabot un radīt vēl lielāku interesi par vietējo čempionātu. Mestis dzīvos ar Jelgavu savu dzīvi. Virslīga ar trim Lietuvas komandām. Kas notiek virslīgā? Vai mēs ejam tiešām pareizo ceļu, ka viens klubs kaut kur atkal spēlē? Un tad liekas, ka savas problēmas, kas mums ir Latvijas pašu čempionāta, ar mūsu hokeja sistēmu it kā esam atrisinājuši vismaz laiku, bet vai tas tā arī ir? Es saprotu jautājumu, un es gribētu tomēr izdalīt laikam šīs divas būtiskās lietas. OHL kontekstā mēs nevaram runāt par vienu klubu. Mēs nevaram atraut OHL no vispār ekonomiskās situācijas Latvijā. Mēs nevaram atraut OHL no sabiedrības pēc būtības. Mestis projekts, kā saka, nenoņems krējumu labāko spēlētāju ziņā. Mestis projekts ir orientēts, lai palīdzētu attīstīties un pārvarēt šo te vecumu posmu no 18 līdz 23. Bet tavuprāt, tas nenovirzīs uzmanību, kā stiprināt vietējo čempionātu, jo atkal būs nedaudz tāda komforta sajūta, ka nu jā, mums ir Jelgava, kas attīsts spēlētājs Mestis līgā, un tad varbūt mums nav jāstraucās, kā spēcināt savu vietējo čempionātu. Tās ir divi dažādi uzdevumi, jo man liekas, ka vietējā čempionāta stiprināšana nav tikai, teiksim, atsevišķu spēlētāju piesaisti, bet tā ir vidējā līmeņa celšana, un mēs nevaram tomēr sagaidīt, ka 18-19 gadu veci spēlētāji veidos pamat rezultātu OHL līmenī. Viennozīmīgi ne, un,
Tādēļ šie tie uzdevumi ir nedaudz citādāki. Un es gribētu teikt, ka Mestis projektu kontekstā mēs redzēsim jaunas zvaigznītes, kas varbūt nākotnē varēs palīdzēt Latvijas izlases kontekstā. OHL čempionāta kontekstā savukārt ir jādomā un jārunā par šo te vispārīgo piesaisti un kvalitātes vidējā spēlētāja līmeņa, spēles līmeņa celšanu un skatītāju piesaisti. Jo tas jau nav tikai saistīts ar Jelgavu, tas ir saistīts ar Rīgu, tas ir saistīts ar Daugavpili, tas ir jautājums par Liepāju. Jā, tas ir Latvijas hokejam kā trauksmes zvans, ka Liepāja nestartēs. Protams, viennozīmīgi tas ir mīnus. Viennozīmīgi Liepāja ar tādām tradīcijām. Un ja mēs pastāmies, cik daudz Latvijas hokejisti nāk no Liepājas, protams, ka tas ir liels mīnus, ka Liepāja šogad nestartē Optibet hokeja līgā. Es tev jautāšu šobrīd kā federācijas pārstāvim, cik federācijā ir satraukti par to, ka Liepāja paziņoja, ka finansiāli apsvērumu dēļ šo sezonu izlaidīs. Nav zināms, cik šī pauze ilgs, Kurbats joprojām finansiāli pamatojami neredz startēt Latvijā, bet tomēr redz Igaunijā. Liepājas nespēlēšana ir liels mīnus, kas ir pozitīvi, ka ir bijušas sarunas starp Liepājas domi un hokeja federācijas vadību attiecībā par šī projekta atdzīvināšanu un turpināšanu nākamajā sezonā iespējams. Bet es esmu pārliecināts, ka Liepāja pēc gada atgriezīsies, bet vēlreiz un vēlreiz šī Latvijas čempionāta jautājums ir lielā mērā atkarīgs no šīs ekonomiskās situācijas kopumā valstī, no cilvēku pirktspējas, no uzņēmuma pirktspējas un interesētības. Līdz ar to, un arī tas, kas notiek pasaulē. Protams, arī, viennozīmīgi. Dinamo jautājums. Cik tu esi informēts un cik daudz zini par Dinamo esošo situāciju ar viņu paziņojumu startēt Latvijas virslīgā, kas pēc būtības laikam viņi ir pārņēmuši vai precīzi sakot, Olimp hokeja klubs ir integrējies Dinamo sistēmā vismaz ar nosaukumu, bet cik tur daudz ir kluba budžets personāls? Diemžēl neesmu informēts kopš mēs visi tikām izformēti pagājušās sezonas beigās. Es neesmu ar to saistīts un tu noteikti jājautā ir Dinamo Rīga esošai vadībai, kādi ir plāni un tikai tas, ko mēs valdē esam redzējuši un apsprieduši par to, ka Dinamo Rīga nav gluži Olimps un nav pārņēmuši vai ieņēmuši šo te Olimpu komandas vietu. Tas, kad lielākā daļa Olimpu spēlētāji būs zem ar Dinamo kreklu, tas ir fakts, bet tās ir divas dažādas struktūras un tu tiešām jājautā ir esošai Dinamo Rīga vadībai. Pie šī nākamā jautājuma es tomēr gribētu, lai tu vismaz savu viedokli sniedz. Juris Savickis, kurš ilgas gadus paudi, ka ar Dinamo projektu viņš palīdz Latvijas hokejam, Latvijas sportam kopumā. Tagad, kad viņam ir iespēja vārdos un darbos apliecināt tiešām, ka viņš nav nodarbojies ar populismu, bet izveidot klubu, kas startē Latvijas virslīgā, nu īsti viņš to nedara. Lai gan, piemēram, pirms dažām dienām bija paziņojums, ka Dinamo iepriekšējo sezonu noslēdz ar gandrīz 2 miljonu eiro peļņu. Un Latvijas līmenī tur būtu, es domāju, arī viņa rocība spējīga izveidot šādu klubu. Nu, man tiešām grūti izvērtēt Savickas klubu. Bet par signālu, par vēstījumu? Es domāju, ka tas uzdevums un vēlme apliecinās šajā kontekstā, ka Dinamo Rīga spēlēs un turpinās spēlēt. Tas, ka Dinamo Rīga projekts savā ziņā ir mainījis veidu un kursu, protams, ir liels mīnus Latvijas hokejam no tā aspekta, ka es nerunāju par to, ka Dinamo mūsu spēlētāji varēja nopelnīt pietiekami pieklājīgas algas, salīdzinot, teiksim, ar Eiropu, bet Dinamo kontekstā lielākais mīnus, protams, ir tas, ka mums tādā ikdienas dzīvē sezonas laikā pazūd hokeja jautājums, hokeja ikdiena. Jo Dinamo kontekstā mēs runājām par Dinamo jau no jūlija vidus, un pēc tam līdz nākamajam pasaules čempionātam vairāk vai mazāk bija hokeja tēma aktuāla. Vinnēja, zaudēja, mainījās, pārdeva, nepārdeva, piedalījās, nepiedalījās. Tā bija, teiksim, tāda mūsu sadzīves viena varbūt neliela, citam varbūt lielāka
sastāvdaļa tā ir izpalikusi, un tas var radīt kaitējumu, teiksim, kontekstā ar bērnu piesaisti, ar jauno censoņu piesaisti hokejam un popularizēšanu, un es saskatu, ka tas ir lielākais mīnus. Jā, bet šajā ziņā mēs atgriežamies par komandas izveidošanu, jo šobrīd tiek arī runāts, ka Olimpam ir kāds, precīzāk sakot, jaunajam Dinamo ir problēmas ar finansējumu, ka īsti varbūt tik labi nevedās, bet ir 2 miljoni eiro peļņa no iepriekšējās sezonas, un tas neliek izveidot Latvijas līmenim atbilstošu komandu. Vienkārši šeit parādās patiesie varbūt nodomi, kas bija ar Dinamo. Man tiešām grūti komentēt. Es biju Dinamo Rīga ģenerāla menedžers, ne finanšu direktors, un kontekstā ar peļņām un datiem ir tiešām jāskatās, tad ir oficiāli dokumenti, kāda ir šie oficiālie dati, jo, kā mēs zinām, peļņa nevienmēr parāda tekošo uzņēmumu maksātspēju. Bet man nav informācijas, un es neesmu redzējis šos te finanšu dokumentus, lai spriest par to, vai Dinamo Rīga ir spējīgs vai nav spējīgs izveidot komandu un cik liela rocība ir Dinamo kontekstā. Bet es domāju, ka tas viss, jebkurā gadījumā, ja mēs runājam par OHL un dalību Latvijas čempionātā, mēs nevaram un nedrīkstam atraut to no Latvijas šī brīža situācijas un pasaules situācijas un ekonomiskās situācijas. Tādēļ es domāju, ka tas iet roku rokā. Kā tu vērtēji Savicka paziņojumu, ka viņš cer, ka drīzumā Dinamo varētu atgriezties kā HL? Man jāsaka, ka tas ir... Es pats neuzskatu, ka risinājums Ukrainā ir pieejams tuvākajā nākotnē. Es pats uzskatu, ka Latvija nespēlēs KHL līdz brīdim, kamēr netiks atrasts risinājums šim karam. Un, manuprāt, šis risinājums nav viena gada jautājums. Bet tur ir kāda komunikācija ar kolēģiem Krievijā, kā viņi šobrīd skatās uz notiekošo, vai tur arī ir pārsteigumi, ka sakarīgi cilvēki, bet dzīvo pilnīgi man jāsaka, dzīvos. Man jāsaka, ka man pārsvarā komunikācija tomēr ir ar ukraiņu kolēģiem, jo es šo gadu nostrādāju Doņeckā, un man ļoti daudz bijušie kolēģi ir Ukrainā un cīnās ar šīm tas ikdienas lietām un problēmām. Ar dažiem kolēģiem Krievijā es esmu parunājis, un, protams, ka viņi atzīst, ka ir grūti. Ir grūti, ir citādāk situācija. Un bet viņi atbalsta karu? Nu, kā kurš. Kā kurš, te jau nav jāslēp, ka viena liela daļa, kas ir un saņem finansējumu, viņi ir Krievijas pusē, bet ir daļa, kas neoficiāli, bet saka, ka, protams, ka tas nav pareizi un ka tas ir nesaprotami un tas ļoti jau būtiski ietekmē šobrīd sabiedrību un ne tikai sportu, bet sabiedrību kopumā un ir pārliecināti, ka tas ietekmēs vēl vairāk. Kā HL kalpoja kā politisks instruments, kā maigās varas instruments, par to iepriekš runāja, cilvēki teica, ka varbūt nevajag jaukt sporta ir politika, bet no vien vairāk redzam, cik attālinās no realitātes bija šis idealizētā doma, ka nē, ka tā nav politika, tā ir izteikta Kremļa politika, un kā tu skaties uz to, ka neskatoties visu to, kas ir ap šo KHL projektu un Krievijas karu Ukrainā, ka Latvijas gan hokejisti, gan arī treneri dodas turp un savas karjeras arī aizvadīs Krievijā. Nu, es gribētu teikt, ka tas ir tas, mazliet atgriežoties to, ko mēs runājām iepriekš. Tas ir jautājums, pie kā mums kopumā sabiedrībai gan no šī te sašķeltības viedokļa sabiedrības iekšpusē, jo mēs redzējām, kas vakar notika pie tā saucamā uzvaras pieminekļa, kad demontējot ir atsevišķa sabiedrības daļa, kas iet protestē un vēl ar vienu dienu krievu dziesmas un draudu un visādi citādi darbojās. Tad šeit es tomēr atgriezīšos pie tā, ka mēs nedrīkstam pieļaut un tā vieglprātīgi skatīties uz šī jaunā cilvēka attīstības procesu, un 14 vai 15 gados pieņemt lēmumu par to, ka viņš kļūst tikai un vienīgi par hokejistu. Ir runa par jau pieaugušiem hokejistiem, bet vairāk domājam, jā, tas ir tajā kontekstā, ka cilvēkiem ir jāiegūst izglītība, cilvēkiem ir jākļūst inteliģentiem.
cilvēkiem ir jākļūst domājošiem ne tikai par procesiem, kas interesē viņa darbību laukumā vai saņemšanu algu konkrētā dienā, bet cilvēkam ir arī sportojot jābūt daļai no sabiedrības. Viņiem ir jādzīvo kā pilnvērtīgiem sabiedrības locekļiem ar attiecīgo darbu pienākumu. Bet noteikti, nu, teiksim, tas ir acīm redzot visdrīzāk rezultāts šai te tādai kopējai pasaules uzturei, kuras iespējams dažiem no viņiem nav. Jā, un šis arguments, ka es jau nejautu sportu ar politiku, un esot hokejā, tad to īsti nejūtu, un diezgan... Diezgan skumi paliek dzirdēt šādas paziņas. Es gribētu teikt, ka tas ir nevis es nejaucu sporta politiku, bet es gribētu teikt, ka tā ir tāda diezgan liela tuvredzība un faktu neatzīšana. Un tā ir tādā savukārt nu, tāda sejas, kā saka, aizmālēšana un slēpšanās aiz kaut kādas maskas, kas īstenībā ir, nav pieņemama.